Pašiem pamatiem aiziet uz veikalu, nopērc mērķi, pieliec un pēc sienas sāc arī mētāt. Un, bet, protams, ja gribas nodarboties ar to, kādā tādā, principā plašākā pulkā, tad ir ļoti plašas iespējas Lietuvijas pulkā. Tāds kāda rādiša tāds, un arī citu Latvijā, principā, nu, savu 50 km rādījus tā vajadzētu atrast, līdz kādam klubam atradīsies to. Visam vienkārši sākām mājās mētāt. Šautiņas un sagribējās kaut ko višķi plašāk, sagribējās pašiem savu klubu, pašiem savu spēkus, pašiem savu identitāti. Piedalītos sacensības, tā arī sākām Andriša Darskola. Protams, sacensība gars azarts, arī tas, ka visi ir kā viena liela ģimene, vienalga, cik tu labi proti spēlēt. Un visi vienmēr tevi atbalsta, ja tu arī esi kādu stiprāku uzvarējis, vai arī tieši, ja tu esi zaudējis. Nav nekāda negācija starpā, tā kā tas ir tas, kas man tieši patīk šautiņu mešanā. Sākās tas ar visam vienkārši 501 punkts. Metot no trijām šautrām ir jāatdzēš līdz nulē. Un obligāti ir jāpabeidz ar divu sektoru, kas ir mērķi ārējā līnijā. Pavisam vienkārši jātrāp labas summas un jātrāp labu dubultu.